bērnu literatūru, tad man no bērnības nāk prātā Nezinīts uz mēnesi. Bet šokais gribētu stulīt skatīties plašāk. Proti, varbūt mums pieaugušiem kosmos ir kaut kas tāds neizzināms vai neizzināts, bet bērniem faktiski tāda ir visa pasaule. Un tad ir labi, ka ir tie, kas viņus aizved kaut šajās te literārajās pasaulēs. Un bērni dažādā vecumā uzvar ļoti daudz jautājumu. Un vecākiem ir grūti atbildēt, un man neuzdot šāds jautājums, jo redzēt, es vēl neesmu kļūst par vectētiņu, tāpēc man faktiski šobrīd kā nav īsti aktuāla latviešu bērnu literatūra. Es galīgi nejūtos speciālists. Lai šo problēmu labot, es šodien devos, kā mēs teikt, uz labākajiem Latvijas grāmatveikaliem. Un tas bija, jā, fantastiski, es jums teikšu. Ir milzīga izvēle. Protams, ka latviešu autoriem nāks konkurēt ar ārzemju tulkotājiem grāmatām, bet izvēle ļoti liela, ja man nāk bērnībā būtu tik daudz, tik skaistu bērnu grāmatu. Un ko tad es tur atradu? Es tur satiku kaut ko tādu mīļu, tā kā Tūrus Jansons trolīti Mumin vai Ziedvai krāsēnās pasakas. Es tur lasīju stāstu par to, kā skolājas pasākums sāks uz Spilviniem, un pēc tam vai Deniņās, kas tur notiek. Es lasīju dzejoli par tēti ar plašķi, kurš devās meklēt kašķi, tas gan tos no cits grāmatiņas. Un beigās es vēl arī atradu stāstu, kurā tika meklēts Kurzemē meteorīts, bet stāsts aizved daudz tālāk, bet šeit mēs atgriežamies pie kosmosa. Un tātad balvu kategorijā bērnu literatūra saņem Lilija Berzinska, Skelets skapī, dienas grāmatā. Tas tiešām ir milzīgs pārsteigums un saviņojums man kā introvertam, kas uz brīdi pamet savu omulīgo dobumu un izlīda šeit. Es esmu tikus pie lampas, tas ir brīnišķīgi. Paldies! Bet vēl es gribu noteikti pateikties gan visiem tiem, kas stāvē šai grāmatai klāt, jo grāmata ir tā kā bērna audzināšanai vajadzīgs vesels ciemats, un arī grāmatas sarakstīšanai ir vajadzīgs vesels ciemats, un paldies Kultūrkapitāla fondam, kas atbalstīja radīšanas procesu. Paldies Dacei Sparānai no dienas grāmatas, paldies brīnišķīgajai redaktorai Gundegai Blumbergai, un paldies iedvesmai, un paldies, nezinu, providencē, ka šī ideja neaizklīd kosmosā, un es viņu noķēru aizāstas, un paldies jums, tiešām.